Tagad par to, ko mēs varētu saukt par strateģisko empātiju, jo droši vien, ka daudziem no jums varbūt ir bijusi tāda saldubīga dzīves pieredze, kad kāds neapmierināts kolēģis vai arī dzen klients patiesībā būtu bijis kaut kādā veidā jāsadzird ātrāk un jāmēģina saprast tie īstie rīcības iemesli, bet par nelaimi vienmēr ir bijusi vēlme tā kā pieņemt ļoti tādus ātrus lēmumus, bieži vien skatot nu, no cepures, ja tā drīkst izmantot šo teicienu. Tāpēc mūsu nākamais runātājs, kurš ir Jevgeņijs Ivanovs un Svedbanku uzņēmumu pārvaldes vadītājs, ir gatavs atklāt to, kas ir saistīts ar konceptu par to, ka mūsdienās Nu, īsti jau tajā vadībā vairs nav vajadzīgs nu, tas sātanas pradas bruņčos, ko Meryl Streep ataino tik ļoti lielā mērā. Kaut gan tur ir labās lietas, bet kaut kas pavisam pilnīgi cits. Dāmas un kungi, sagaidiet. Jevgeņijs Ivanovs. Čau. Paldies. Labdien. Esiet sveicināti CSIs gan klātienē, gan otrpus ekrānam. Nu ko, Ants laikam par nākotni puslīdz viss mums ir izstāstījis un arī par to plānošanu, bet nu, tagad mēs tiešām parunāsim par cepurēm un kā tad ir tā vadītāja loma, gan uzliekot viņus, gan arī jā, kur tur visur ir empātija. Man ļoti simpatizē aktrise Meryl Streep un viņas spilgtā loma 2006. Gada filmā Sātans prads bruņčos ļoti spilgti demonstrē vadītāja intelektuālo, finansiālo un arī sociālo pārākumu. Es domāju, daudz no jums ir redzējuši šo filmu, bet tieši tas vēsais nicinājums un pilnīga vienaldzība par darbiniekiem spilgts aroganta, autoritāru un diktatoru vadītāja piemērs tādu vadītāju, kuram vispār nepiemīt empātiskā stīga. Bet par laimi mēs laikam esam ļoti dažādi un cits piemērs, kas nāk prātā, ir Steve Jobs, kurš ar savu vienkāršumu gan ārišķībā, gan uzvedībā nedemonstrē ne zārišķību, nedz arī savu pārākumu. Un, lai arī abi šie vadītāji ļoti spilgts personības un ļoti spēcīgi vadītāji, tomēr viena no lietām, kas viņas būtiski atšķir vienu no otra, ir tieši cilvēcīgums. Un tieši par šo taču ir šodienas konferences pareizi. Laikmets krējienā mēs nereti pazaudējam sevī tieši to cilvēcisko un padodamies ārišķīgumam. Un, diemžēl, tas notiek arī biznesā, kur mēs joprojām nereti cilvēkus vērtējam pēc kurpēm, pēc pulksteņiem, pēc apģērba. Tomēr dzīves briedums mums ļauj noņemt vēlmi eksponēties un parāda, ka svarīgākais ir tas, kas ir lācītim vēderā. Skolā man patika vislabāk divi priekšmeti – matemātika un angļu valoda. Un tā ir sanācis, kad, neskatoties uz to, ka mans bakalaura grāds bija tieši tulkošanā, man dzīves kartē visdziļākā bija tieši finanšu karta, finanšu taka, pa kuru es eju nu jau teju 20 gadus. Mans bankķiera gaits aizsākās 2003. Gadā, tolaik vēl Hansbankas filiālē Ķengaraks, kurā es uzsāku savu darbu kā konta operators. Nu, tas ir cilvēciņš, pie kuru jūs atnākat atrisināt daļu savu ikdienas finanšu problēmu, kas, protams, ir ļoti vienkārši atvērt kontu, piešķirt karti un toreiz iemaksāt veselu čemodānu dolāriem vai ļoti interesanti uzņēmumiem izmaksāt skaidru naudu, izmantojot čeku grāmatiņš, nu, kas tagad laikam ir palikušas tikai vairāk filmās. Tā bija fantastiska pieredze piedzīvot šo dažādību ne tikai caur kolēģiem, caur vadītājiem, bet arī caur saviem klientiem, kur ļoti uzskatām tolaik vēlējās parādīt savu pārākumu. Un ļoti spilgti man ir palicis atmiņā viens klients, kurš tolaik 2004. Gadā pateicoties veiksmīgai uzņēmējdarbībai, bija nopelnījis jau savus pirmos miljonus. Bet man ļoti dziļu iespaidu ir atstājusi viņa vienkāršība, sirsnība. Viņš vienmēr bija ļoti laipns, brauc ar ļoti vienkāršu vidusmēru automašīnu, kur pat ja salīdzam varbūt citus, kur varbūt pat nebija tik tuvu rocību kā viņam, viņa bija daudz vairāk vēlme parādīt šo savu pārākumu. Mūsdienās, kad viss ir pieejams šī vēlme, un nozīmes status simboliem aizvien mazinās, jo vadītāji, manuprāt, ir piedzīvojuši tik daudz, ka viņi ir sapratuši šo cilvēciskumu un empātijas ietekmi gan uz klientiem, gan arī uz savu komandu. Nereti pati dzīve un cilvēki tajā, kas mums satiek, iemāca daudz vairāk nekā augstskolas. Un tieši šis cilvēciskais briedums parāda un ļauj savu statusu eksponēt nevis ārišķīgi un vizuāli, bet attieksmē pret līdzcilvēkiem. Finanšu pasaulē vienmēr ir bijusi par vīriešiem uzvalkos un sievietēm kostīmos.
Bet nonākot citos apstākļos, manuprāt, mēs noņemam šīs cepures un atmetam visu lieko, un tas ir ļoti būtiski, lai izveidotu īstu uzticību un izpaužas patiesa drosme. Mūsu uzņēmumā viens no tādiem pasākumiem, kas notika gandrīz 10 gadus, ir darbinieku saliedēšanas pasākums, mēs viņu saucām par piedzīvojumu sacensībām, kurā komandas dalībnieki, 5 cilvēku sastāvā, devās uz starta vietu, lai pusnaktī dotos mežā. Uz 12-13 stundām braukt ar riteņiem, skrietu pa mežiem, kāpt kokos, lekt upēs. Manuprāt, vismaz viens dalībnieks šo sacensību ir arī šodien šeit skatītājos. Un atgriežoties pēc šiem 12-13 stundām, šie cilvēki, protams, ir fiziski ļoti, ļoti pārguruši, bet emocionālais lādiņš, kas viņiem paliek pēc šīm sacensībām, un šis atbalsts un līderība un uzticība, ko šajās sacensībās viņi viens otram izpauž, tās ir emocijas un saliedētība, kas paliek ļoti, ļoti ilgi arī pēc tam. Šajās sacensībās tiek noņemts visa hierarhija, jebkura vadības un darbinieka šīs attiecības, tāpēc, manuprāt, ļoti, ļoti ilgi šīs attiecības paliek arī pēc tam uz visu mūžu. Arī biznesā ikdienā vadītāji fokusēs ļoti daudz uz tiem biznesa mērķiem, kas, protams, ir saprotami, jo kas gan ir biznes bez rezultātiem, bet ļoti svarīgi, manuprāt, ir neaizmirst mūsu kā vadītāju lomu un kā līderu lomu. Man kā vadītājam ikdienā palīdz nofokusēties trīs Svedbank līderības principi, kas ir uzticības veidošana, spēja iedvesmot un izrādīt drosmi. Šīs visas trīs bildes, starp citu, ir tieši no mūsu piedzīvojuma sacensībām. Tas nav ņemts no kaut kāda interneta dzīlēm, tāpēc tieši tā tur arī mums notiek. Uzticības veidošana sevi ietver godīgumu, attieksmi un patiesumu pret atklātību, kas ir ļoti svarīgi, manuprāt, vadītājiem radīt tieši to vidi, lai visas trīs šīs īpašības ir arī komandā. Lai tāks godīgums ir arī no komandas puses un ir atklātība teikt tiešām tās domas, ko mēs domājam. Ļoti būtiski ir vadītāja spēja atrast laiku un izrādīt patiesu interesi. Tādu interesi, kas nelierobežojas tikai kalendārā tikšanās uzlikšanā, kurā mēs pārunājam kārtējos pārdošanas mērķus, kā ir gājis, kā es varu palīdzēt viņus sasniegt vai uzlabot, bet tiešām tādās tikšanās, kurās es pajautāju, kā tev iet un kā tu jūties, un ne tikai arī pajautājot, bet uzklausot, jo, manuprāt, ir baigi svarīgi tajā mūsdienas vāvers ritenī un skriešanā nepazaudēt sevī to cilvēcisko stīgu. Ar viens svarīgāk mūsdienās, manuprāt, kļūst iekļaujošu vide, kurā mēs spējam skaidri komunicēt, izskaidrot lietas un atbildēt uz tik svarīgā jautājumu, kāpēc. Nevajag aizmirst šo nozīmi tik mazam vārdiņam kāpēc. Kāpēc mēs kaut ko daram vai nedaram? Kāpēc tu jūties šādi vai kāpēc mēs kaut ko nekomunicējam kā vajag? Tas palīdz radīt šo uzticību. Ar komandas iedvesmošanu gan var neklāties tik vienkārši. Svarīgi, manuprāt, ir izmantot tās priekšrocības, ko dod komandas dažādība. Iesaistīt komandu gan mērķu nospraušanā, gan lēmumu pieņemšanā, gan arī problēmu situācijās, jo tas atkal radīs komandā uzticēšanos. Liela nozīme ir pašu vadītāja ticībai un gatavībai iedrošināt citus radīt. Dalīties ar panākumiem, dalīties ar kļūdām, gatavībai mācīties un sniegt atgriezenisko saiti. Manuprāt, šī atgriezeniskā saites sniegšana ir ļoti svarīga mūsu ikdienā un ne tikai tā vieglākā daļa, kas ir par panākumiem, cik labi tev tas izdevās, cik brīnišķīgs tu esi, bet tiešām pievērst vairāk uzmanību tai otrai daļai, kur, protams, kaut kā no tā nu ir sanācis, kad ir daudz grūtāk, bet no viņas tieši, manuprāt, gan mēs, gan mūsu komanda iegūst visvairāk un spēja augt un attīstīties. Ne mazāk svarīga ir vadītāja spēja parādīt drosmi un atzīt kļūdas. Nevaram nenovērtēt vadītāja spēju rīkoties, pieņemt lēmumus, uzdot jautājumus un meklēt izaicinājumus gan problēmas situācijās, gan arī konfliktos. Noteikti katram no jums, un vismaz man noteikti ir bijusi situācija, konflikts komandā, nu, kurā tagad atskatoties, es redzu, ka patiesībā nu, varbūt man vajadzēja būt drosmīgākam, uzņemties kaut kādas sarunas nepatīkamāko daļu, un tikai caur to es varētu veidot, nu, manuprāt, arī uz to uzticību savā komandā. Liekot domāt, mēs izaicinām it kā esošo kārtību, kas no vienas puses, nu, gribas teikt, tas rada papildus problēmas, nu, gan sev, gan arī komandai, bet, nu, man ļoti simpatizē tas teiciens, kurš saka, ka komforta zona ir superīga vieta, bet tajā, diemžēl, nekas neaug.
Un izaicinot šo esošo kārtību, manuprāt, mēs fokusējamies uz pievienotās vērtības radīšanu gan sev, gan klientiem, gan komandai un sabiedrībai kopumā. Līdzīgi kā sportā, uzvarēt ilgtermiņā nespēja viens, bet tikai komanda. Un to es varu teikt no savas 30 gadu pieredzes basketbolā, kur arī es piedzīvoju, ka gan sportā, gan biznesā ir savas zvaigznes, bet ilgtermiņā uzvar komanda. Un arī viens no spilgtākajiem basketbolistiem, LeBrons James, savulaik ir teicis, ka viņam kā komandas līderim ir ļoti svarīgi iepazīt savu komandu biedru, sajūtu, saprast, caur kādām brillēm viņi redz spēli un kā viņš var palīdzēt viņiem kā komandas biedriem attīstīt viņu spējas, jo tikai komanda var uzvarēt ilgtermiņā. Šis ir labs piemērs tam, kā zvaigznes izjūt spēli caur savu personisko pieredzi, ir tas, ko mēs saprotam ar vārdu empātiju. Un empātija mūsdienās nozīmē daudz vairāk nekā mums liekas, bet tas arī prasa no mums daudz vairāk. Empātija nozīmē patiesu un kārtīgu iedziļināšanos. Empātija ir pa īstam. Jo ja viņi nav pa īstam un nenotiek iedziļināšanās, tad tā, manuprāt, nav empātija. Virspusēji tas gan var šķist ļoti vienkārši. Bet biznesā mēs nereti nevērtējam panākums tikai pēc biznesa rezultātiem. Un tam ir vajadzīga vadītā empātija, lai novērtētu visas komandas ieguldījumi, jo arī sportā ir, protams, tie, kas gūst grozus, bet ir treneri, ir fizioterapeiti, ir ārsti. Un kad ir uzvarta, protams, kameras viss un arī gaismas ir pievērstas tiem, kas ir guvušies vairāk punktus, bet ir ļoti svarīga loma, lai ir visa komanda spēcīga un tā laikam ir komandas trenera vai kapteiņa atbildība. Arī attiecībās ar klientiem tas nozīmē strādāt ne tikai ar lielajiem un varenajiem, bet neaizmirst un pievērst uzmanību arī tiem, kam ir vajadzīgs jūsu atbalsts izcilības sasniegšanai. Vārdā empātija katrs no šiem burtiem nozīmē spējas un prasmes, kas jums ir nepieciešams, piemēram, E, kas nozīmē eye contact. Rats kontaktu palīdzību mēs vēlamies pateikt otram, ka mēs patiešām esam viņu saskatījuši. Ka tas nav vienkārši tāds zinkārīgs čau, kā tev iet. Tad, kad mēs mērtiecīgi esam satikušies ar skatieniem, tur iekšā notiek kaut kas īpašs. M, kas nozīmē muscles of facial expression, ir ļoti nozīme liela sejas izteiksmē. Un pavērot dažreiz, kad kā mainās sejas izteiksme, kad jūs kaut ko pasakat. P nozīmē posture, poza vai ķermeņa valoda, par kuru ir tik daudz dzirdēts, no tai katrs atcerās sakrustotās rokas vai kājas diskusijas laikā, nu, tad ko tas nozīmē un kā mēs uz to reaģējam. Savukārt A vai efekt ir emocionālā ietekme. Ja kāds no maniem sarunasbiedriem šķiet apmulsis vai noskums, es cenšos iedomāties šo sajūtu un tas man palīdz iekāpt vairāk šī otrā sarunasbiedra kurpēs. T ir ļoti svarīgais tone of voice. Balss tons var pateikt daudz vairāk nekā vārdu, tāpēc vienmēr ir svarīgi ieklausīties ne tikai vārdos, bet arī kā šis cilvēks šos vārdus ir pateicis. Un H nozīmē hearing, vai prasme klausīties, bet kas ir ļoti svarīgi ne tikai klausīties, manuprāt, bet arī sadzirdēt, kas stāv aiz vārdiem. Un izbeidzot why, tas ir you, vai your response. Tava atbildes reakcija uz to, un nevelti why ir pašās beigās. Jo empātija tā nav par tevi, bet gan par tavu spēju nolasīt otru. Ar šo man stāsts arī beidzies, un tāpēc es aicinu jūs pārtraukumā pārbaudīt savas empātijas spējas, uzrunāt vienu uz otru, ieskatīties acīs un ieklausīties, kā tad otrs atbild uz šo reakciju. Paldies! Paldies, Evgeņģīt! Es pēc tam paņemšu. Rekud jautājumi stāvi gaismā. Re, kā ir mainījušās bankas vadlīnijas saistībā ar apģērbu, kādā darbinieka nāk uz darbu? Oh! Wow! Wow! Mainās ļoti, un tas ir laikam vadītāji viens no izaicinājumiem turēt līdz, nepieturēties pie saviem, tā teikt, iepriekšējiem uzskatiem vai principiem, jo jaunā paaudze, nerunāsim jau īpaši par IT, ja? Tur ir savs dress kods, laikam viss mainās. Un svarīgā, jums ir vadītāji hipsteri, piemēram, arī jāsta? Vadītāji hipsteri mārketingā varētu jau saukt viņus, bet okay. Svarīgi laikam vadītājiem nepieturēties un neskatīties pēc tās cepures. Labi. Ja tu dzirdēji mūsu iepriekšējās lekcijas, kur bija salīdzinājums par padevēju un pārdevēju, tad kas tavuprāt banka ir? Trešais. Konkrēti? Es gribētu cerēt, un vismaz uz to es cenšos vadīt savu komandu, ka mēs kļūstam par padomdevējiem, jo neviens ne otrs man nepatīk. Jums var piezvanīt.
Nē, uz banku vienkārši, nu tā, ka tu piezvani, nu, numurs, ko 4 ciparu, ja? 4-4-4-7-7-7, jā. Kaut kas tāds, un tad tur kāds fiziski. Halo? Fiziski runā. Tur nav tā, ka nospiediet nē. Viens, ja vēlties, un tā, un tad pa ko? Ā, ir, bet... nu tā tad nevar. Labi. Kur darbinieks var vērsties uzņēmumā, ja redz neiedzības un neatbilstības? Neiedzības. Kur darbinieks? Nu jā, nu citiem vārdiem ir kaut kāds iekšējs komplaints. Nu tā, tā kā. Pirmkārt, jā, viņš var atrakstīt man. Nu, tas, man liekas, vistiešāk ir. Tagad ir kāds, ko jūs tiešām pazīstat. Bet nu, ir vesela virkne, sākot ar internetbanku, tas tiešām tiek izskatīts un tiek mēģināts atrast risinājumu. Kā Svedbanka veicina empātijas attīstīšanu darbiniekos? Kā jūs ar tiem astoņiem būtiem? Tā kā, jā. Nu, labi, zin kā, viens, protams, ir tas, empātija baig mācīties un var mācīties, bet baig svarīgi ir viņu izdzīvot, piedzīvot savu sevi. Un, nu, tā ir, manuprāt, katra vadītāja tāda māksla izbaudīt un ieviest to savā komandā, attīstīt to, jo empātija, man liekas, nav tāds mirklis, kad empātija ir nu, apgūta. Tā ir prasme, kas turpinās ikdienu. Nezinu, te kāds zinātājs, ka tikai no kolēģiem, kā ar to back office, ko darīt, kas strādā tikai viens un pārējie čalo? Šis ir Covid laika jautājums, laikam jau atnākot pēc Covid, kad sākām tikai tagad atnāc. Kad sākām lainām atgriezties ofisē, tad nu bija tas jautājums, jā, nu bet man mājās ir daudz vienkāršāk, jo te atnāk jāiet pie tā kafijas aparāta un tur ar visiem jārunā, nu man tas traucē. Bet nu tā čalošana laikam ir tā viena neizbēgamā lieta, kas īstenībā lai cik viņi varbūt citais jā paņem laiku, bet viņi ir ļoti svarīgi, jo caur viņu mēs veidojam to cilvēciskumu. Un caur viņu daļai arī tiek veidot šī uzņēmuma kultūra, kurai, manuprāt, ir liela nozīme. Dāmas un kungi, paldies, paldies. Jevgeņijs Ivanovs. Paldies.